Labdien, kolēģi! Mums te bija diskusija, kurš teiks pirmu vārdu. Un es tomēr šajā situācijā pateikšu, ka es šajā konkrētajā pasākumu jūtos, ka varbūt atbildīgs, bet tomēr viesis. Un es tatošu jums vārdu. Paldies, Nila. Var dzirdēt? Labdien, cieņamie klātesošie. Mēs šodien esam sapulcējušies skaistā svētku notikumā. Mūsu fonds Māksla vajag tālpa, ko mēs kopā ar Jāni Zuzānu un dombiedriem nodibinājām apmēram pirms pusotra gada. Šodien gribu jums pastāstīt par mūsu ieceri veidot Rīgas Tehniskās universitātes ēkā. Es negribu teikt laikmetīgās mākslas muzeju, bet tas varētu būt pēckara un šodienas mākslas muzeju. Kanda Treja teica, ka muzejam vārds atnāks, bet doma ir par to, ka nekur pašlaik nav izstādīt pēdējo pēckara gadu, kopš 1950. Gada, latviešu māksla, un šai mākslai vajadzīga telpa. Un ideja, es atceros pavisam kādu laiku apakaļ, nāca tieši no Rīgas domas, laikam viņi pa logu skatoties, bija izlolojuši šo domu, kad Rīgas Tehniskās universitātes ēka ir ārkārtīgi piemērota muzejam. Pirmkārt, šī ēka atrodas Rīgas sirdī, pašā centrā. Un mums liekas, ka muzejam šodien Rīgā ir jāatrodas centrā. Kad Rīgai ir viens centrs, tas nav kā Londona vai Parīze, kur ir vairāk centri, bet lai cilvēki kājām varētu aizstaigāt līdz muzejam, tam jābūt kaut kur pilsētas centrā. Rīgas Tehniskās universitātes ēka ir būvēta 1958. Gadā pēc manas skolotāja profesora Osvalda Tīlmaņa projekta. Šo ēku Tīlmaņiem vajadzēja braukt saskaņot uz Maskavu, un tur ir tāds skaists stāsts, kā viņš brauca, skaņoja, un tad Maskavā viņam bija paredzēts augsts tornis, un Maskavā šo torni viņam apstrīdēja, un tad viņš viesnīcā vienkārši torni izdzēsa. Tātad dominants mums ir vajadzīgs. Un kopš ir atkal pa jaunu uzcelts Rācnams, un Rācnam tornis grazno apkārtni, tāpat kā Pētera baznīcas tornis un Vecpilsētas dievnamu torņi. Tad Tehniskā universitāte šinī viduslaiku un vēlāku laiku abūves kaleidoskopā ir kā tāda sava laika zīme. Mēs to saucam arhitektu par Staņina laika baroku. Pēc kara tā būvēja. Tas ir klasicisma tradīcijas, tas ir baroka arhitektūra, un tā ir pompozā. Un šī ēka netika celta kā mācība iestāde. Tā tika celta kā komunistiskās partijas pārvaldes ēka. Ēkas apjoms ir ļoti liels, tam ir vismaz 10 tūkstoši kvadrātmetri, un šī vidē, kur apkārt ir okupācijas muzejs, kur tagad ir atkal Melngāvenams, ir uzcelts Rācnams, ir nojaukts laboratorija korpus. Tā mēs būvējam un jaucam un atkal apakaļ būvējam. Bet šodien situācijā, kad Rīgā ir vismaz 350 tukšs ēks, man liekas, ka kopējās valsts un pilsētas politikas vārdā mums ir jādomā, kā izmantot tukšās ēkas. Šī ēka pašlaik tikai iemieso Rīgas Tehniskās universitātes rektorāta telpas. Pārējie Politehniskā institūta nodaļas ir pārvākušās uz Ķīpseli, un mums saskaņā ar šo projektu ir jāatrod arī rektorātam vieta Ķīpselā. Ir jāuzbūvē tam piemērotas telpas. Bet citādi ēkā pašlaik ir dažādas firmas, kas izīrētas sākot ar frizētavām un nagu pieaudzēšanām, beidzot ar Eiropas fondiem un Eiropas sadarbības. Mēs ēku izstaigājām, un tā ir lieliska staļinisma arhitektūras zīme. Ar oriģinālām graznām lustrām, ar augstiem griestiem, ar ģipša veidojumiem. Ēkā ir lielā zāle 500 vietām, kas muzeja vajadzībām var izmantot, tikt izmantota gan instalācijām, gan koncertiem, gan sanāksmēm, gan konferencēm.
Ir 4 metri augsti griesti pamatstāvos, zem visas ēkas ir pagrabs, vairāk kā 3 metri augsts, ir ideāla vieta glabātuvēm. Un ēka atrodas Daugavas krastā. Es varbūt tagad parādīšu prezentāciju. Pirms prezentācijas gribu teikt ļoti svarīgu lietu, kad tad, kad mēs ar fondu mākslai telpu sākām domāt par Rīgas Tehnisko universitāti, Es veicu nelielu vingrinājumu, un studenti Maija Putniņa-Gaila tieši gatavojās aizstāvēt diplomu darbu, un šis projekts, ko es jums rādu, nekādā ziņā nav uzskatāms par manu vai mana biroja priekšlikumu. Tas ir studenta diplomu darbs, lai vietu iekustinātu, lai būtu par ko runāt, un noteikti sekos konkurss, kurā mēs izskatīsim labākos priekšlikumus un veiksmīgākos risinājumus. Tātad Tehniskās universitātes ēka šeit ir tāda izšāvusies piebūva. Un kā tā radās? Ēka ir uzbūvēta pilnīgi nerespektējot vecrīgas apbūves ielu tīklu. Tātad 58. Gadā, kad bija novāktas Rācnama un Melgāva nama drupas, tika aizmirsts viss esošais pilsētas ielu tīklus, Un ēka faktiski nekādā ziņā nav sasaistīta ar vēsturisko situāciju. Šeit ir redzams ēkas mets no vecrīgas puses, kur tagad atrodas liels laukums ar Rīgas domas un Politehniskā institūta autostāvvietā. Mūsu priekšlikums ir šo laukumu, kurā ir ļoti biezs arheoloģijas slānis, jo nekas nav būvēts virsū, izmantot kā arheoloģisko lauku, kas būtu savienot šo staļinismu laika celtni ar Rīgas viduslaiku vēsturi. Tātad tur varētu atrakt pagrabus, pamazām to darīt. Pagrabus, kad atrog, viņus vajag pārsekt, jo tā ir konservācijas noteikums. Un tātad viss šis laukums būtu kāds labiekārtots arheoloģiskais lauks, kā lieliska piedeva mūsdienu mākslas muzejam, kur mēs varam vakarā šo laukumu izmantot kā pilsētas atpūtai, viņš ir izgaismots, viņš ir staigājums visu dienakti, un tur var izvietot instalācijas, un tas ir arī vienai pašā laikā muzeja labiekārtojums. Šis ir skats no strēlnieku laukuma, priekšā jūs redzat strēlnieku pieminekli. Un šeit ir tehniskie rādītāji, ja kāds var saskatīt, tātad Es nevaru saskatīt. Kādreiz ir rakstīts programmas par laikmetīgās mākslas muzeju, un ir minēti cipari 10 000, un tas ir tieši tas skaits. Ja mēs vēl mazliet piebūvējam klāt un izbūvējam bēniņas stāvus, tad mēs varam dabūt pa 12 000 kvadrātmetrus. Un var viegli galvā sarēķināt, cik tas varētu maksāt. Ja ir jārēķina vismaz 1500 eiro uz kvadrātmetru, tad vienkārši arī pētika. Mēs varētu aplēst minimālo programmu, ja būvējam ļoti demokrātiski. Šeit ir redzams situācijas plāns, par ko es jau runāju, kad Ķemerejas iela, kas bija aizbūvēta ciet, tā tiek atjaunot, un tanī vietā mēs lielo ēku pāršķiļam uz pusēm. Un šī ēka jau dabiski tagad lūst uz pusēm. Ielu tīkls saskaņā ar zemes enerģētiskām līnijām neveidojas nejauši, tāpat kā ceļu un takas, un arī vecrīgas ielu tīkli ir iestaigāti, un tur ir, acīm redzot, kaut kādas enerģijas, un tiešām Politehniskā institūta ēka lūst uz pusēm tanī vietā, kur ir Ķemerejas iela. Un tāpēc mēs šo lielo cietoksni domājam, kad varētu būt arī vans variants, ka viņi pārgriež uz pusēm un tur veido galveno ieeju un savieno ar strēlnieku laukumu. Šeit ir Tilmaņa projekts. Mēs atradām, izpētījām visus inventarizācijas plānus un Tilmaņa metus. Šeit ir vēl viens plāns, ko jūs redzat. Un tagad varbūt paskatīsimies pilsētbūvniecisko situāciju, cik skaisti veidojās akmens tilts, pretī ir jaunā biblioteka. Un uz aspāri tiltam ir strēlnieku laukums, ir Mākslas muzejs, tur pat ir Pētera baznīca, tur ir Doma baznīca, tur ir Birža, tur ir Arsenāls.
Faktiski visas mūsu kultūras iestādes ir sakoncentrētas centrā, un cilvēkam tas ir vienas, divu dienu vai dažu stundu maršruts, kad mēs varam sasniegt. Pašlaik nav jūtama Daugava, bet kad, kadreiz pilsētas galvas, pilsētas vadība varētu fantazēt par to, ka transportu Vecrīgas teritorijā mēs ieslēžam pazemē, tad mēs iegūtu brīnišķīgu promenādu uz upi, un tā būtu pilnīgi cita pilsētas sajūta. Šeit ir redzams laukums lielākā mērogā, ar sarkanais ir RTU ēks lielais apjoms. Šeit ir plāns no Ulmaņa laikiem. Ulmaņas jau toreiz strēlnieku laukuma teritorija bija nojauts. Domājot par to, ka šeit ir jābūt laukumam, viņš gribēja būvēt valdības iestādi ar augstu torni. Tā kā šī vieta visu laiku ir bijis interesanta. Nu, paskatāties vēlreiz uz šo skaisto celtni. Mēs tik daudz domājot par šo ēku un muzeju, domājam, ka viņa ir patiešām skaista. Ir kaut kā jāatsvešanās no savām sajūtām, no varām, no okupācijām, no visiem uzslāņojumiem un atvērtām acim jāpaskatās uz šo skaisto celtni. Paldies. Diskusijas turpinājumā es akcentu vērst to, kāpēc māksla šajā telpā un kāpēc tieši pēckara māksla. Un vārdu dotu Džemas Kumas kundze. Džemas, lūdzu par mākslu pēckara. Jā. Kā piedāvā? Jā. Nu, Es jau šeit esmu patiesībā klāt, nu, kā tāds piemineklis visai tai pieredzei, ko mēs esam piedzīvojuši. Mēs, mākslinieki, visu gada gājumu un cauri laikmetiem, Un patiesībā visu laiku mēs esam sadūrušies ar vienu un to pašu domu. Mākslē vajag telpu. Nu, tā mēs šodien sakam. Mums darbiem, kas ir uzkrāti, ir darbi ir, noliktavs ir, grēdas ir. Un nav kur parādīt, šis trūkums ir visas manas dzīves gaitā, visas paudzes par to ir runājušas. Man laimējās pie vienu telpu izsišanas būt, un es arī mazliet gribu par cik man tiešām varbūt viss spēcīgāk šīs domas pieder, jo es ar tām esmu dzīvojusi. Tā, papriekš es gribu pateikt, grūti laiki, naudas trūkums, visi, kas būs šai idejai par šo nelielo patiesībā naudu, ko nāksies te ieguldīt. Es gribu vienu piemēru pateikt. Kara laiks, mēs sakam vācu laiks tautā. Kara laiks, mākslai, Zināms uzplaukums. Viņa vienkārši nebalstīt, viņa pati radās, viņa krājās, viņa uzkrājās ar ļoti labiem, ļoti interesantiem darbiem. Otrais, es domāju par tā saucamo, ko sauc par lielo Tēvijas karu. Es runāju par otro pasaules karu, ko man nācās piedzīvot. Bet
radās arī ļoti spēcīgu darbu uzkrājums. Unikāli vienkārši. Pat radās jauns muzejs, kara laikā, tukumā, radās krājums šim muzejam. Nu, tā ir vien tāds viens piemērs. Varbūt pat vēl ir. Nākamais piemērs bija mēģināt izsist muzejam paplašināt stelpas vai arī mūsu izstādēm. Man nācās personīgi, tajā laikā es biju Mākslinieku savienības priekšsēdētāja. Un es jums pateikšu personīgu sarunu arhitekti. Piespēlēja ideju, tad cēla viesnīcu Latvija. Nu, kas tagad saucās citādi laikam. Viesnīcu Latvija un blakus tai korpusā, kur tagad ir kazīno, bija paredzēti. Jūs jau esiet jaunā paudze, jūs neziniet un neatcerties valūtas veikali. Tas bija speciālam kontingentam, tas bija speciāli publikai. Un arhitekts Reinfelds mums piespēlēja ideju. Jā, var arī tur būt kaut kas cits. Un man bija saruna personīgi vienā izstādes atklāšanā ar to jūs, to personu arī jūs neviens neziniet. Tas ir Biedrs Voss, toreiz augstākais partijas komunistiskās partijas funkcionārs Latvijā, vai pirmais sekretārs, vai kas. Ar viņu bija jārunā viņa valodā. Tas ir paprasti, tieši, un es viņam teicu tā, Biedri Voss, kā tas izskatīsies, ka bābas ar tepiķu rujiem ies gar Ļeņinu. Un tas nostrādāja. Ar to es vienkārši gribu teikt, ka cik ar tas no paradoksāli nebūtu, jebkuros laikos mums māksliniekiem ir nācies ar šādiem gājieniem darboties. Un tas ir gadiem ilgi vilcies. Latviju mēs zaudējām. Mēs ieguvām arsenālu, mēs ieguvām mākslas telpu. Arī ar zināmiem gājieniem. Tā, kādreiz jau par to aprakstīs un personības gan kas pie vadības, gan kas pie izsišanas figurēs. Kā tādi zināmā mērā izsitēji varoņi. Nu, tā mums ir bijis jādzīvo visu šo dzīvi. Zaudējuši šais gados mēs esam Rīgas galeriju. Pilsētai nebija satraukuma par to. Kam tas īsti piederēja, es nezinu. Es esmu arī ar saviem ar dāvanām gājusi pie tiem vīriem jau neatkarīgās Latvijas laikā, lai varētu noturēt šo Rīgas galeriju. Nenoturējām. Nu, viens tāds objekts Asnāts Smelteres galerija A, kur arī māksla, mode
respektīvi tomēr dizains un māksla zināmā mērā Rīgas tāda maza arī vizītkārti zaudēja. Agijas Sūnas galeriju, kas bija ļoti skaista, stabila vieta, zaudējām. Tā kā to zaudējumu ir daudz, nu, ir arī daži ieguvumi, bet tā visa ir par maz tam lielam uzkrājumam. Es saprotu, ka ir jau, es sapratu no viena teikuma no Nila Ušeko, pilsētas galvas, ka viss ir kārtībā. Ka mēs esam šodien patiesībā liecinieki tam, ka kaut ko mēs parakstīsim, par kaut ko mēs izšķirsimies, un šis datums manā 90 gadē būs skaists ieguvums. Nu, man ko runāt būtu vēl un vēl un vēl. Vēl es, par cik es šo tikšanos uzskatu, kā ne tikai kā tādu formālu, kur, tā sakot, ierēdni cilvēki šlipsēs un uzvalkos, mākslinieki cepurēs un bārdās un krāsaini apģērbti, bet es gribētu uzskatīt kā tādu arī personisku sarunu. Jo man tāda sajūta, ka šiem Rīgas domes pārstāvjiem ir jābūt tam vadošam spēkam, kam jāgrib vēl vairāk par mums. Jo tas jau būs Rīgas lepnums, tā būs prestīža lieta. Un ja mēs vēl joprojām visu laiku ilgojamies pēc tā, ka vēl vairāk Rīgai jābūt savaisējai, tai unikālai, mēs esam atšķirīgi, mēs esam citādi. Eiropas padomes prezidents Rompējs teica, robežas vairs nebūs tik svarīgas nacionālās atšķirības. Man te ir pat konkrēti pierakstīti viņu vārdi. Tiem jēdzieniem, kā tautai iedomājieties, tā viņš teica, laiks, kā tautai un dzimtenei ir laiks doties uz vēstures mēslaini. Tie ir, tas ir tieši rakstīts viņa teksts. Tiek atzīmēts, ka nevajag pieķerties vietai. Un fundamentālās vērtības, tā sakot, jau aiziet vairāk pagātnē. Tagad Eiropas padomes prezidents ir Tusks. Viņš ir jau ar citiem ieskatiem. Pagaidām tas ir Jušans līmenī, jo viņš ir tomēr ar nacionāla patriota domāšanu. Tas nav nekas slikts, jeb kā mēdz teikt, nosaukt pat citās zemēs par fašismu dzimšanu vai kaut ko tam līdzīgi. Nē, tā ir savas savdabības, savas unikalitātes demonstrācija, rādīšana un tā ceļ to, kā mums trūkst pašlepnuma, pašcieņu,
Rīgas pilsētai lepno par to, ar ko var lepoties, un pie tam visas tās vērtības ir gatavas. Pie viņām vairs nav jāstrādā. Viņas ir absolūti gatavas, tikai izsvērt, nolikt, novietot. Tie krājumi ir bezgalīgi. Arī varbūt tā būs iespēja beigās, varbūt kaut kādā mērā arī rādīt mākslinieku savienības krājumu daļu, nu, prestīžākā vietā. Ar vienu vārdu sakot, Rīgai ir jāiegūst stils caur mākslu, caur kultūru, kas ir tomēr pagaidām tā galvenā mūsu vērtība. Es atvainojos, ka es aizņēmu vairāk laika, kā vajadzēja. Paldies! Paldies, Džemson! Mēs zibētu, vai varbūt Anna Treja vēl ir dažus vārdus par kolekciju, par muzeju un par sabiedrisko aktivitāti. Vispirms es gribu teikt, ka mēs tā bijām pieraduši pie tā, ka Nacionālā mākslas muzejā bija redzama ekspozīcija tikai līdz karam. 20. Gadsimta otrā puse, kaut kur dziļu tālu, ik pa laikam ieraugu izstādē Pauļu, tad varbūt Leo Kokli. Tad mēs zinām, ka mums ir ģeniālais Boris Bērziņš un Šenbergs. Mums ir ļoti daudz kas, bet mums nav iespēja to mākslu baudīt. Un kāpēc tā? Vai mēs kaunamies, it kā vienlaik tā likās, tas ir padomu periods, un tā māksla mums nav aktuāla. Bet, mīļie, tā bija vienkārši izcila māksla, tas bija laiks, kad tika radīta brīnišķīga mūzika visā tajā teritorijā, ko sauc par padomu savienību, un māksla lieliska. Jo laba māksla vienmēr rodās ne tikai komforta zonā, un varbūt tieši tā māksla un tie mākslinieki, tās spiltās personības mums palīdzēja, un neļāva mums palikt pavisam plakaniem. Un es strādāju pie albuma par Imantu Vecozogu, un es domāju, nu, kur es varu aiziet uz muzeju paskatīties Vecozogu gleznas. Tas nav iespējams, kaut kur krājumā. Kārtoju albumu par Birutu Baumanu, un arī man tā māksla nav pieejama. Mīļa, tās ir mūsu vērtības. Kaut kādas gaisīgas sarunas par Latvijas tēlu veidošanu pasaulē, bet mēs to tēlu varam radīt tikai parādot mūsu mākslu, ja? Jo ticiet man, un jūs ziniet to tikpat labi kā es, ka tā māksla, kas ir radīta šajā padomu laikā, ir izcila māksla. Un tad es vienā jaukā dienā, sēžot pie savu datoriņu, izlasu interviju ar arhitektu Zaigu Gaili. Un Zaiga Gaila runā par Kaļķielu 1. No tās intervijas es arī uzzinu, ka Tehniskā universitāte mainīja savu atrašanās vietu, un tas tā doma par to, ka šeit, Tilmaņa projektētajā Tehniskās universitātes ēkā varētu būt muzejs 20. Gadsimta otrā puses līdz mūsdienām, man liekas vienkārši ģeniāli. Man ar arhitekti īpaši kontakti nav bijis, mēs, nu, es zinu Zaigu Gaili, kurš gan nezinu, ja? Bet sameklēju viņas e-pastu, telefonu numuru, piezemju un saku, Zaiga, es gribu atbalstīt, jo ne jau tikai jums un Jānim Zuzānam ir vajadzīgs muzejs, man arī ir vajadzīgs muzejs, nu, ko es varu darīt? Un man ir brīnišķīgi galerija Ausekļielā 1, pie manis nāk ļoti daudz cilvēku vienā dienā, mīļie, 300 apmeklētāji uz vienu izstādi Dacēla ielē. Un man Zaiga atsūtīja šo maketu Tehniskās universitātes, un man tagad pēdējie mēneši pagāja sarunās ar cilvēkiem, kuri interesējas par mākslu. Protams, vispirms jau mākslinieki. Es saku lūdzu. Laganovski paraksti, kā atbalsti. Laganovskis paraksta, Breža paraksta, Ģelzis paraksta. Nu, Maija Tabaka paraksta, Biruta Dele paraksta, Arta Dumpa paraksta, ja, un mums veidojās milzīga parakstu liste. Es tagad laikam viņi varēs jums parādīt, ka mēs gribētu šo muzeju 20. Gadsimta otrā puse redzēt šeit Kaļķu ielā 1. Vai tas ir iespējams? Kā jūs teiksiet? Ir. Nu, un var sakot, pēc tam es domāju tā, nu mākslinieki tas ir skaidrs, ne? Bet mākslinieki uzdevums jau ir radīt to muzeju saturu, tos mākslas darbus, ja? Un tad man nāk politiķi, kas atnākusi, paraksta man, piemēram, mūsu Belēviča kungs paraksta, Zatlera kungs paraksta, ja? Man bijušās kultūras ministrs paraksta, Ramona,
Unglija un Karina Pētersona paraksti, ja? Nu paraksti to. Un tāpat arī dakteri un juristi, un ziniet, mīļie, mums vajag to 20. Gadsimta otro pusi redzēt to mākslu, ja? Jo tas ir arī mūsu pašapziņai vajadzīgs. Lai mēs saprotam, ka mēs kaut kas esam, ka mēs kaut ko varam. Jo mans lieliskais skolotājs Mākslas akadēmijā, Romas Bēns, teica, nu kas tad tie mākslinieki ir? Nekas īpašs. Tā ir vienkārši mūsu tautas radošā izpausme. Un es nu, gribu redzēt, kā tā mūsu tauta ir izpaudusies. Un ļoti vēlos, lai man šī māksla būtu pieejama, kā šīs pilsētas iedzīvotāji, kā Latvijas valsts iedzīvotāji, lai es ar to mākslu varētu lepoties arī pasaulē. Jo arī ar savu to muzeju mums pastāv iespēja ieiet pasaules mākslas apritē. Jūs ziniet, kā tas notiek. Mūs ielūks kaut kur ar savu mākslu, tad, ja mēs varam ņemt pretī, ja? Tā ir tāda kustība. Ja? Mēs jau nevaram nomaksāt kaut kādas lielas telpas tur Reina Sofija muzejā vai kur, bet mēs varam aicināt to spāņu šeit, un viņi mūs aicinās pretī, un tad iepazīs mūs, un redzēs, ka mēs arī esam, ka mēs kaut ko varam, un viss, pietiek. Paraksti ir šeit visi. 200. Būs jau kaut kāds varbūt nemēr, kad grožas savā raukšā, vai tur diskusija. No, es te pieņēmu, ka pasākums, kas te notiek, nu, būtu nepareizi saukt par diskusiju, jo izskatās, ka mums visiem ir absolūti viens mērķis. Un pašvaldība no Rīgas domas puses esmu gatavs pateikt, ka jā, mēs esam ar abām rokām pār, lai tiešām izmantot Kaļķielu viens mākslai, jo plus minus pēc dažiem gadiem šīs telpas atbrīvosies, tas ir atsevišķs topiks un temats, par ko vajadzēs runāt. Un visu laiku vēsturiski bija tā, ka dome pašvaldībai bija divas versijas, kā šīs telpas izmantot, vai no attiecīgi izvietot tur sakoncentrēt visas iestādes, vai no attiecīgi atdot privātē. Manuprāt, pašvaldības iestādes ar visu cīņu pret mūsu departamentiem kolēģiem, bet tas nav pareizi izvietot vēsturiskā ēka Vecrīgas centra. Tas no loģistikas viedokļa idejiski un no citiem aspektiem skatotiem vienkārši nav pieņemam. Atdot privātēm, nu, arī tas nav labākais risinājums. Un Jānis neļaus man samelot, mana pozīcija bija, mēs sakam, daustīties un skatīties, vai tiešām mēs varētu šo telpu, ja ir pieprasījums, ja ir vēlme, atdot tiešām mākslai, un to, ko mēs redzam, pieprasījums ir liels. Un šajā situācijā, nu, tad no praktiskā viedokļa, lai mēs varētu izsnāt šo projektu, es tad īsam pamēģināšu pastāstīt, kas ir jādara, un kāds ceļš ir vispār vajadzētu mums visiem kādu ceļu plānot. Pirmam kartam, kā jau ir minēts, šajā telpa joprojām atrodas Tehniskās universitātes rektorāts. Jo 16. Gada Tehniskā universitāte pilnībā tiks izvietota Ķipsala, bet Eiropas finansējums netiek dots administratīvam ēkam. Tas nozīmē, ka paralēli pašvaldībai sadarbībā ar citām iestādēm vai universitātei strādāt ar izglītības ministriju vai meklēt citu finansējumu, mums ir jāatrod viņiem telpas, kur viņi var izvietot savu rektorātu. Jo mēs varam plānot mākslas muzeju, mēs varam plānot, mums varbūt daudz kas galva, bet kam ir viņi tur seš, kam ir viņam nav kur izvietot attiecīgi savu administrāciju, mēs nevaram atrast risinājumu. Tas ir viens. Galvenais, kas mums ir jāizdarē, mēs gribam tur pēc dažiem gadiem redzēt tiešām augsta līmeņa muzeju, mums ir jāpalīdz Tehniskā universitāte atrast jaunas telpas. Tālāk, ņemot vērā, ka šī ēka ir Rīgas pašvaldības īpašums, tādot mums iespēju ieguldīt pašiem līdzekļus, to remontēt un to savies kārtībā. Mēs šogad pabeigsim Nacionālās mākslas muzeja telpa rekonstrukciju Valdemara iela. Tas nozīmē, ka šis liels projekts mums šogad būs pabeigts. Tas nozīmē, ka mums parādīsies kapacitāti ieguldīties un sāk nodarboties ar citiem lielmēroga projektiem. Mēs paralēli visdrīzāk vai nu šogad vai nākamgad sāksim renovēt VEFA, bet tas jau viss jau noteikti. Un izskatās, ka mēs dabūsim to Eiropas licencējumu, tas nozīmē, ka tas mums netraucēs paralēli nodarboties ar Kaļķielu. Bet jā, ko es gribētu un vēlētu apliecināt, ka mēs esam gatavi tur strādāt, tur ieguldīt arī pašvaldības naudu, lai tu šo attiecīgi ēku savies kārtību. Bet tālāk, manuprāt, vienīgais pareizs ceļš, ja mēs tur gribam redzēt muzeju, tā ir visciešākā sadarbība ar kultūras ministriju, jo šeit es redzu formātu, kas ir, piemēram, Valdemara iela, kad ēka pieder pašvaldībai funkciju nodrošina kultūras ministrija. Un varbūt pareizākais atkal, nu, tas ir tikai mans pieņēmums, un tas tā kā skaļi domājot, ka dažreiz mēs teikt,
ka šī eka varbūt viena no atkal mākslas, Nacionālās mākslas muzeja ekam, kā piemēram Valdemāra iela pašvaldības īpašums funkciju nodrošina ministrija, birža ir valsts īpašums un funkciju nodrošina ministrija, un attiecīgi šeit atkal tas varētu būt pašvaldības īpašums, kur mēs varētu ieguldīt līdzekļus, lai to savies kārtību, bet tālāk par visu funkciju ir atbildīga ministrija. Mums ir ļoti veiksmīga sadarbība, to mēs redzam gan Mākslas muzeju, to mēs arī redzam tagad plānēt VF atjaunošanu. Līdz ar to, tas, manuprāt, būtu tas pareizākais formāts. Tas nozīmē, ja mēs tiešām gribam saprotamai nākotne. Es neesmu pārliecināts, ka ja tagad mums ir nu, pa trim gadiem uz 18. Gadu, es šaubos, ka tas ir iespējams pavilkt. Nu, būsim realistiski. Uz 18. Gadu mēs varēsim, piemēram, pieredzēt rekonstrukcijas sakumu. Nu, teiksim tā, vai kaut kādu sagatavošanos pēdējo stādiju. Bet palīdzēt RTU izvietoties citur, ja ir iespējams, sadarbība ar kultūras ministriju, nu, šis ir atklāts jautājums dabūt Eiropas līdzfinansējumu, jo vienmēr ir jaukāk ieguldīt līdzekļus, renovējot ekas, izmantot Eiropas naudu, tas vienmēr ir patīkamāk. Viņš finansiāli arī kaut kā vieglāk, bet jā, pašvaldība ir gatava šajā situācijā uzņemties, ņemot vērā, ka tas ir mūsu īpašums, to vadošu lomu, strādāt gan ar RTU, gan arī ar kultūras ministriju, lai rezultāti saprotamai nākotnē šeit atklāt iespējams Mākslas muzeja trešo māju. Tas ir mūsu plāns, bet atbalsts mums būs nepieciešams ļoti plašs, sakot no tā, ka Esmu mīnējis par RTU un beidzot ar to, kādā veidā mēs to visu varētu salikt kopā ar kultūras ministriem. Bet jā, mēs esam ar abam rokam pār. Lieliski. Es domāju, ka kultūras ministrija noteikti kaut kad jau piekritīs, jo sabiedriskais pieprasījums jau liek arī sekot ministrijām ņemt jākaus sabiedrības viedokļu. Es domāju, ka ar ministriju, nu, teiksim, ņemot vērā mūsu sadarbības pieredze, nu, es neplānotu un neparedzētu kaut kādas problēmas. Es domāju, tā izmantot, ka viņi tomēr piekritis, un naudu negrib dot, nu, kurš tā gribētu. Labi, tagad kādi jautājumi būtu par pašu piedāvāto koncepciju, par iespējamiem risinājumiem? Pirmais, ko es gribēju teikt, protams, mēs lielām mērā atbalstam mākslu un gal galā no Rīgas Tehniskās universitātes lielākā daļa arhitekti absolvējums. Gailas Kunstai skaitā ir Rīgas Tehniskās universitātes absolvējums. Un nu, vienīgais, kas mums būtu svarīgi, ka tiešām, kā Ušakova kungs teica, šai diskusijai gan vajadzētu būt mazliet ātrāk, varbūt sāktai, jo Godīgi sakot, šī pirmā informācija priekš mums par šo projektu, pārvākšanās projektu. Un kā jau mēs minējam, mēs ceram, ka sadarbībā ar Rīgas domu atradīsies risinājumi tiešām, kā mēs varam atrast jaunu ēku. Jo taisnība ir, ka mēs pārvācamies Ķīpsalu un mēs ņemam lielas aizdevumus, lai būvētu pārējās ēkas, bet, diemžēl, administratīvās izmaksas. Ēkas mēs sekt nevaram nekādīgi, šī brīdī mums nav mājas. Tā kā es tiešām ceru, ka šī diskusija ar nu, tālāk rektorātu pārvākšanos tagad sāktos aktīvāk, jo ir plāns ir 18. Gadu. Tas nozīmē, ka ir palikuši 2 gadus. Tas ir diezgan īss laiks. Tā kā Tas, ko es gribēju teikt, un jautājums ir tiešām varbūt Ušako kungam, vai ir ieplānot kaut kādu nākamie praktiskie soļi sarunā ar universitātes vadību par šo pārvākšanu? Ar universitātes vadību mēs jau, es nemaldos, trešo gadu runājam par dažiem variantiem, kā mēs varētu atrisināt problēmu ar rektorātu, jo ir skaidrs, ka tehniskā universitātes vadība neplāno palikt šajā mājā. Kas būtu absolūti neliederīgi un nepratīgi, mēs varam, ka jums visu aktivitātes notiks tagad tieši Ķipsalu. Un tika izskatīti daudzie varianti, vai mēs, piemēram, Rīgas doma pati varētu uzņemties to lomu, uzcelt kaut kādu ēku un turpināt tālāk īrēt tehnisko universitātē.
Varbūt jā, varbūt nē, otrreiz neatbildēšu, jo no vienas puses mums vajadzētu domāt par to, ka mēs būvētu, teiksim, ēkas pašvaldības vajadzībām. Un šeit tomēr ir tehniska universitātēm, vai mēs varētu atrast cits risinājums, vai sadarbība ar privātēm. Bet šie jautājumi tiek diezgan aktīvi apspriest ar Rebicku kungu un atkartošu vēlreiz no paša sākuma, ko esmu teicis. Pirmam kartam mums vajag atrisināt jautājumu ar to, kā palīdzēt izvietoties tehniska universitātē. Paralēli risinot un gatavojoties visam pārējiem. Man tāds jautājums tomēr par to 1918. Gadu. Mēs jau sapņojām par to, ka tas būtu iespējams. Ja nepilnīgā veidā, tad vismaz izmantojot telpas, Tomēr tāds projekts. Es Saigai Gailai gribētu prasīt, nu, tas viņi varētu reāli atbildēt. Vai tas ir pilnīgi nereāli? Tā ir pārbaudīta starptautiska prakse, kad muzeji, lai iesildītu telpas, pamazām ievācās. Un tas ir arī nepārbūvētās telpās. Es domāju, ka tas varētu būt iespējams, ja tiek sakārtot juridiskā puse, jo es domāju, ka daudz telpas būs diezgan ātri atbrīvotas. Jo muzejs rodas procesā, viņš nav gatavs, tas ir nu, liela dāvana, pasaulē varbūt tā notiek, bet muzejs rodas procesā un mēs tikām patiesībā, Nu, apdalīti, tā kā apzakti, tā kā noslēpti, un par to ir atbildīgas valsts iestādes Rīga 2014, es atvainojos, jā, jo Muzejs slēgts, nu, paldies Dievam izglāba arsenāls un izglāba brīnišķīgā izstādē 1914, vai ne? Bet mēs nedabūjām to savu bagātību tomēr rādīt. Pilnīgi mēs palikām izsvītroti un... Tā sakot, kori dziedāja, muzika bija, brīnišķīgi dziedātāji, viss tas bija. Vizuālā māksla ļoti mazu kripatiņu tikai parādīja. Tā kā patiesībā ir jādod šis gods, nav Jā, vadības par to ir atbildīgas, nedrīkst vairāk slēpt no tautas un arī pasaules vērtības. Nedrīkst slēpt. Tas vienkārši ir pret cilvēku tiesībām. Tad, es atļaušos, tad precizējušu jautājumu. Nu, mēs ļoti labi saprotam, ka tehniski, juridiski tas aizņems nu, gadus, kamēr mēs reāli varēsim tur ielaist būvniekus. Vai tad jūs redzat iespēju tiešām tur izvietot, nu, kaut sakot, no 16. Gada ir tāda iespēja kaut kāds pagaidīt izstādes vai cits risinājums? Nu, telpas ir siltas, labā stāvoklī. Un kāpēc gan nevarētu sākt izvietot klāsnes? Es domāju, ka mēs varam sākt runāt ar kuratoriem, kas šeit ir plaši pārstāvēti, un viņi būtu šīs iespējas, jo viņas redzēja tagad, un jau, nu, vēl ir pusgads priekšā, es domāju, var saplānot pilnīgi jebko. Jo būtu, nu... Jo skaidrs, ka mēs nu, negribētu ieguldīt kaut kādas nu, vērā ņemamas summas, remontojot šīs telpas,
pagaidu versiju pirms lielas rekonstrukcijas, tas nebūtu prātīgi. Tas nozīmē, ja ir iespējams esošas siltas, kas ir svarīgi, ja telpas izmantot paralēli ar to, ka tur notiek arī rektorāta aktivitātes, tad, jā, protams, tas būtu jauki, bet nu, jautājums jums. Saistās ar tehniski sarežģītāku uzstādīšanas un nu, izteiksim, drošības līmeņu uzturēšanu un gaismām un tā tālāk, bet tas ir iespējams, protams. Mm. Jā. Ja, kurā gadījumā tas būtu izstāžu formāts, tas nebūtu muzeja formāts, bet izstāžākā tas kā mainīgais lielums. Un visticamāk, ka tas būtu arī darbs ar dzīvajiem autoriem, ar tiem, kas rada. Nu, respektīvi, tie, kuri paši var nākt un arī pieskatīt tos darbus, kā arī uz eksponē un tam līdzīgi. Tas, kur mums nav uzreiz starptautis muzeja standarti jāievēro klimatiskajā uzturēšanās darbs un tā tālāk. Tā kā attiecīgi, lai veicinātu ideju par to, ka mēs tur izveidosim muzeju kopējiem spēkiem, izmantot kājumus tam izstādam? Izmantot ko? Kas mums tagad ir krājumus? Kurus krājumus mēs izmantosim? No kā atkarībā, no tā kāds, kāds būs tās pirmās izstādes, ko vajag? Nu, kam ir, piemēram, ārgala, tikko bija mākslas telpā ārgaļa izstāde. Nu, tur lielākoties bija vispār privāta kolekcijas, tāpēc, ka valsts kolekcijā ir tikai 11 darbi, kas galīgi nav nekādi augstvērtīgāki ārkārt darbi, un Mākslinieku savienības kolekcija arī nav nekādi izcilākie darbi. Un tur pamatā nāca no divām privāta kolekcijām. Ja kurā gadījumā, es domāju, tas ir valsts mākslas kolekcija, man tikai līkumiski jautājumi. Es nedomāju. Bet es atkal vairāk tieši redzu, ka tas sākuma posms, kas arī kaut kādā ziņā pierādītu to telpu un to, ka mākslas vidē un māksliniekiem ir vajadzīga tā telpa, tas būtu vairāk darbs ar tiem māksliniekiem, kas šobrīd rada. Nu, respektīvi ar tiem, kuri, nu, tā kā tās varētu būt, teiksim, lielas, plašas tematiskas grupu izskāves un tā. Vikšs kolgas vietētu vēl. Jā, es gribēju teikt, ka Žemes kundze, man liekas, ļoti skaisti pateica, ka muzejs tas ir process. Un tā, tas, man liekas, nav nekādā pretrunā ar šo ideju par to, ka tie pilotu projekti varētu uzsākties un varētu sākt iezīmēt konceptuālās aprises kuratori un tomēr sāktu kaut kāds skaidrs darbības, kuras, nu, man liekas, ka tās ir simboliski arī ļoti svarīgi rīkoties, nevis gaidīt, kamēr tā telpa tiks saremontēta līdz pēdējiem krāsas vilcienam, un tad tie mākslinieki, tā māksla var sākt dzīvot priekšā. Man liekas, ka tā situācija tik ļoti nu, nocietusies, ka tomēr būtu arī šeit te mākslinieku kuratora videi jābūt ļoti, nu, ar jāpierāda savu to vēlēšanos un līdzdarboties un būt, nu, lai tā vieta sāk dzīvot. Es domāju, man ir divi, kā jau no Duška un varbūt mazliet no kultūras aspektā. Ir skaidri redzams, ka kultūras ministrijas kapacitāte ir tāda, kā tā ir, ja? Un, teiksim, to pierāda šī līdzinējā attieksme pret laikmetīgo mākslu un pret mākslu jaunākos laikos. Faktiski tās kultūra politiskās nostādnes, nu, tik viegli, ja? Nevar izstrādāt, tas ir liels riktenis. Un es domāju, vai Rīga, teiksim, mazliet ilgtermiņā, skatoties, tomēr nevarētu arī ieraudzīt veidu, kā tomēr uzņemties atbildību par kultūra politiku arī par profesionālo mākslu. Un, principā, iesaistīties tajā procesā. Un, teiksim, šāds muzejs, jūs jau norādījāt, ka varbūt varētu dalīt ēka Rīgai un
saturs ministrijai, tad varbūt jūs par plānu desmit gadu periodā, kā Rīga varētu iegūt šo muzeju, un kā pilsēta. Un arī, principā, kultūra politiski ar to strādāt, attīstīt to, nodrošināt vēl vienu platformu, tas ir īstamā, jo trūkst. Es domāju, ka šajā situācijā, ņemot vērā, ka jūs esat minējis, ka, piemēram, kultūras ministrijai nevienmēr pietiek kapacitātes. Arī pašvaldībai, pat Rīgas domē ar kapacitātēm no kaut kuru reizi, es domāju, ka būtu ārkārtīgi nepareizi mums mēģināt veidot kaut ko savē. Es domāju, ka mums tieši otrādi ir jābūt piemēram, ka visas iestādes, kas ir atbildīgas par šo jomu, varētu kopu sadarboties. Katrs ar savu. Mēs ar to, ko mēs varam attiecīgi renovēt savas kārtību, pārbūvēt savas īpašumus. Kultūras ministrija ar satru. Ja mēs mēģināsim patreiz, piemēram, ka Rīga ir iekšā jau visu šajās procesus, mēs to, ko mēs varam darīt, mēs tagad savēdām kārtībā. Bet es gan negribētu šo muzeju izmantot, ka iespēju, ka Rīga veidot kaut kā atsevišķi tieši otrādi. Mums visiem kopā ir jādara tās darbs. Tāpēc, ka tas tik un tā Rīga. Un šeit nav svarīgi, vai šeit ir pašvaldība domē, un šeit ir kultūras ministrija, vai kaut kāds cits iestājas un tā tālāk. Mēs nerunājot par citu jautājumu. Mums būtu ārkārtīgi svarīgi, ņemot vērā, ka mēs visi šeit sēžam pie viena galda, to darbu arī veikt tālāk kopā. Ar iestādes, nu, fik pa brīdī mainīsies. Ja mēs redzam ārkārtīgi labo tiešām to sadarbību citas vietas, un tad, nu, kāpēc to konceptuāli nepārnēst arī šeit. Paldies. Ir vēl kādi jautājumi? Ja jautājumu vairs nav, tad man kā mākslē vai telpas fondo valdes priekšsēdētājiem gribētu būt pateikt lielu paldies visiem klātesošajiem un šo kolkundu un par šo ierosinājumu tikties, par spēju uzklausīt. Un es šodien varētu nosaukt kā tādu jaunas labas ieceres dzimšanas dienu, kad mēs esam publiskojuši plašā jomā šo te ideju, kas jau uz otru gadu ir rolota nelielā domu biedru grupā. Un es ceru, ka visi jautājumi atradīs savas atbildes un ka mēs to rezultātu baudīsim nepārāk tālā nākotnē. Un ka šajā ēkā Kaļķielā viens būs muzejs, būs pēckara mākslas muzejs, ar Džemes kundze teica, ar nosaukumu PLUS, kas pāriet arī 21. Gadsimtā ar aktīvistāžu politiku, kur mēs visi varētu baudīt, mēs visi varētu lietot, jo arī, man liekas, Rīgas domē šīs telpas būtu dažu soļu kājienā tālumā, un kas varbūt labāks, kā uzņemot viesus gan no Latvijas, gan no tālākam valstīm parādīt savu bagātību, ja viņi ir tepat savu labāk. Paldies jums visiem! Paldies! Jūs sakat, ka jūs ar abām rokām esat par, vai tas ir arī tā 100%, es domāju, tie ir juridiski iespējams, ka tas viss notik šeit patās blakus Rīgas domē? Nē, nu kā, šī ēka ir Rīgas pašvaldības īpašums. Un tas nozīmē, ka attiecīgi Rīgas Tehniskā universitāte atstās šīs telpas, mums būs jālēm, ko tur tālāk darīt. Un attiecīgi agrāk versijas bija galvenas vai, nu, piemēram, sakoncentrēt šeit šajā ēkā pārējais pašvaldības iestādes departaments vai, nu, piemēram, atdota privātiem, nezinu, viesnīca liela. Manuprāt, sakoncentrēt pašvaldības iestādes vēsturiskā ēkā Vecrīgas centra nav pareizi ne no loģistikas viedokļa, ne idejiski. Nu, ar visu cieņu pret, piemēram, finanšu departamentu vai īpašumu departamentu viņam nav jāsēž Vecrīga vispār. Ja mēs runājam par viesnicam, nu, manuprāt, tas arī nav ideālākais variants, tāpēc, ka, kā mēs redzam, nu, ir pieprasījums pēc telpam, kurus mēs varētu izmantot muzeja makslai. Nu, šajā situācijā ir izvēle starp makslu un viesnicu, tad, protams, maksla. Attiecīgi, muzejs būs arī pēc tam lielāks pieprasījums pēc viesnicam un izbūvēs arī citur. Tas nav tā galvena padarījusi problēma. Un, jā, no savas puses esmu izteicis ideju, ka mēs varētu tur izveidot vai nu muzeju, vai no tamlīdzīgu objektu. Un no otras puses bija pieprasījums no šīs biedrības par makslu, un tad mums akrīt interesi. Un Rīgas domas attiecīgi pozīcijām mēs esam par.
Šeit ir virkne jautājumu, ko vajag atrisināt, tas ir tehniskas universitātes rektorāta tālāka izvietošana. Protams, tam ir jābūt ciešākā sadarbība ar kultūras ministriju. Nu, manuprāt, ir jābūt formātam, kā ir ar Mākslas muzeju. Ēka ir muzeja, Valdemāra iela funkciju nodrošina jau kultūras ministrija. Mēs esam gatavi šeit ieguldīt līdzekļu savais kārtībā, bet funkciju es pieņemu pareizākais variants būtu nodrošināt kultūras ministrija. Līdz ar to, nu, tas ir garš ilgs ceļš priekša, bet ja realistiski skatīties uz lietam, uz 18. Gadu, kad ir 100 gadi, nu, tad varētu uzsākt, piemēram, rekonstrukciju. Nu, tas ir tā, ja viss ies raid. Ir aptuveni skaidrs, cik daudz pašvaldība ir gatava arī ieguldīt, ņemot vairāk jāpiesaist arī Eiropas fondu? Patreiz mēs nevaram pateikt, ka mēs varētu dabūt. Mēs ceram, ka mēs varētu atrast risinājumu, īpaši, ja kultūras ministri iesaistīsies dabūt Eiropas līdzfinansējumu, jo vienmēr ir labāk. Piemēram, Mākslas muzeju Valdemāra iela mēs remontējam ar Eiropas līdzfinansējumu. 85% un arī VEFA mēs remontēsim ar Eiropas līdzfinansējumu. Protams, nu kā, nu, labāk ar Eiropas naudu nekā bez. Tas ir loģiski. Un kādēļ tik svarīgi ir tas, lai vēl pirms darba uzsākšanas tur notiktu, tomēr arī jau kaut kādas izstādes un darbi tiktu jau tagad vēl pirms viss ir noticis likt iekšā? Nu, saktu apdzīvot šo vietu, saktu jau rādītu no auru, ka šeit ir muzejs. Un ja mums tur ir tehniski iespējams, un ja tas ir pieejamas brīvas telpas, un mākslinieki ir gatavi pateikt, jā, šīs telpas ir izmantojamas, neieguldot nekādas īpašas līdzekļas, jo būtu nepratīgi remontēt pēc tam visu jaukt nost un renovēt tālāk. Tad, protams, ka tas būtu pareizi, ja, lai rīdzinieki un Latvijas iedzīvotāji sāktu pierast pie tā, ka tur ir muzejs, pēc tam tas muzejs uz kādu laiku tiks laiks uz rekonstrukciju, bet nu, tas jau būs muzejs. Ņemot vērā to, cik raiti norīk darbi Mākslas muzejā Valdemāra ielā, vai ir aptuveni skaidrs, cik daudz laika būtu vajadzīgs aptuveni šeit? Lai šeit atrastos. Jo, nu, teiksim, ja mēs neskaitīsim iekšā projektēšanu un tā tālāk, kas varētu aizņemt plus mīnus divus gadus, tādu objektu pārbūvēt, nu, 2,5 gadi. 2 gadi attiecīgi projektēšana, 2,5-3 gadi paša rekonstrukcija, vismaz kaut kāds gads, pusotrs, lai viss sakārtot, nu, te ir 6 gadi. Un kad tad notiek pats lemšanas process Rīgas domē? Lemšanas process, nu kā, nu, mēs esam gatavi jau tagad sākt, piemēram, parunāt ar tehnisku universitāti, atrisināt tehniskus jautājumus un tur sākt izvietot, piemēram, izstādes. Tālāk, nu, mēs, protams, gribētu visu sadarbību saprast ar kultūras ministriju, tāpēc, ka tam nav jābūt Rīgas domes projektam. Tas ir jābūt visu Latvijas mēroga projektam, kur viss atbildīgas iestādes ir iesaistītas. Es domāju, ka tas ir plus minus, kā esmu minējis, gads. Nu, un tad, ja ir lēmums un gads, tad 2 gadi projektēšana, nu, un tie 2,5-3 gadi pats darbs. Tad, principā, šo datumu var uzskatīt par diezgan zīmīgu jau šī muzeja tālāk attīstība? Nu, ja mēs, teiksim, šo datumu uzskatīsim par sakumu un varētu pieturēties pie šī plāna, tad tiešām uz 18. Gadu mēs varētu, piemēram, svinīgi sakt renovāciju.